Neviens nezin, cik Latvijā ir zaķu. Neviens nekad nav pētījis šo dzīvnieku, veicis skaitīšanu vai noskaidrojis izplatību. Ir tikai individuāli iespaidi, no kuriem veidojas priekšstats par šo dzīvnieku esamību vienā vai otrā reģionā un valstī kopumā. To populācija nav tik liela, lai nodarītu kaitējumu lauksaimniecībai, savukārt medniekiem daudz svarīgākas ir pārnaģu medības skaits, saudzēšana un selekcija. Lai gan bieži izskan viedoklis, ka zaķu skaits samazinās, tomēr tur, kur tiek kontrolēts mazo plēsēju skaits, zaķiem iet labi. Pelēkais zaķis nav Latvijai raksturīga suga. Pirms aptuveni 400 gadiem, 18. Gadsimtā Baltvācu baronu medību hronikās pirmo reizi parādījās ziņas par pelēko zaķi Latvijā. Šis meža stepi iemītnieks ieradās mūsu reģionā līdz ar apmežojumu izmaiņām. Kad mežus nomaina lauki, vide kļūst pievilcīgāka klajuma iemītniekiem. Līdzīgs process risinās arī šobrīd. Latvijā ienāk zeltainie šakāļi. Arī pelēkais zaķis savulaik atceļojas pie mums no Ukrainas, Krievijas un citām valstīm. Šeit tas veiksmīgi pastāv vēl šobaldien līdzās pamatiedzīvotājiem, baltajam zaķim, kurš pretstatā savam ārzemju radam ir meža iemītnieks. Nodzīvojis mūsu valstī jau aptuveni 4 gadsimtus, pelēkais zaķis uzskatāms par vietējo sugu. Tāpat, kā pēc gadiem mēs iespējams uztversim šakāli. Galvenais kaitējums un iemesls, kādēļ zaķu skaits varētu sarukt mūsdienu lauku apsaimniekošanas metodika. Un plēsēju populācijas blīvums te nav no svara. Krūmāju, nenopļautu laukmaļu atstāšana, pārdomāta grāvju attīrīšana un lauksaimniecības zemju ierīkošana pamīšus ar savvaļas pļavām un krūmājiem dotu zaķim vairāk iespēju izdzīvot un vairoties.